Re, viss ēters ir te! Nu ko, šobrīd nedaudz jautājumu un atbilžu laiks. Pašķietināsim vairāk tādus karstos jautājumus, kas kūp nevienu galvā. Kā saņemt COVID-19 vakcinācijas certifikātu, ja nav internetbankas? Kā saņemt certifikātu, ja cilvēks ir vakcinējies ārpus Latvijas? Un ko iesākt ar certifikātu, ja ir mainījies uzvārds? Šie un arī vēl citi jautājumi bieži vien tiek uzdoti no sabiedrības puses un biežāk uzdotos jautājumus par COVID-19 vakcinācijas certifikātiem un atbildes uz tiem apkopoja Uldis Birziņš. Tiklīdz cilvēks ir pilnībā pabeidzis COVID-19 vakcinācijas kursu, viņam ir pieejams vakcinācijas certifikāts. Tomēr tas nav derīgs uzreiz pēc pocas saņemšanas. Pēc vakcinācijas jāpaiet vismaz 14 dienām, neskaitot vakcinācijas dienu, tātad 15 dienas, pēc kurām certifikāts kļūst zaļš jeb aktīvs. Daļa cilvēku neizmanto internetbanku vai arī tiem nav mājās pieejams dators. Šādā gadījumā ir paredzēts risinājums, kā iegūt izdrukātu vai digitālu certifikātu. Iepriekš piesakoties, pēc certifikāta ir jādodas uz savas pašvaldības klientu apkalpošanas centru vai uz kādu no valsts un pašvaldību vienotiem klientu apkalpošanas centriem. Palīdz cilvēkam gan saņemt šo elektronisko versiju vai gadījumā, ja ir nepieciešams izdrukātu un iedzīvotājiem pašam nav tāda iespēja, tad arī šajos centros ir iespēja šos COVID-19 certifikātus arī izdrukāt un iegūt arī papīra formātu. Nacionālajā veselības dienestā stāsta, ka certifikātu izdruku vai digitālo versiju var prasīt arī ārstniecības iestādē, kur saņemta vakcīna. Bet kā saņemt certifikātu, ja persona ir vakcinējusies ārpus Latvijas? Šādos gadījumos ir būtisks nosacījums. Vai cilvēks Latvijā joprojām ir sociāli apdrošināts? Ja cilvēks Latvijā ir tiesīgs saņemt valsts apmaksātas veselības aprūpes pakalpojumus, doties pie ģimenes ārsta par valsts līdzekļiem, veikt vakcināciju, tad viņš šo ārzemēs veikto vakcinācijas faktu var reģistrēt Latvijā. Tas notiek vēršoties ar iesniegumu Nacionālajā veselības dienestā. Daļa cilvēku veids balsts vakcināciju saņemot trešo poti. Rodas jautājums, vai vecais certifikāts joprojām būs derīgs. Viņiem tātad sistēmā veidojas trešais certifikāts, bet tajā pašā laikā certifikāts par otro poti nezaudē savu spēku. Tātad certifikāts par pilna vakcinācijas kursa pabeigšanu, divas potes no divām, joprojām būs derīgs. Ja, jo šobrīd Latvijā nav noteikts, ka visiem iedzīvotājiem obligāti ir jāsaņem šī trešā pote. Ja, tātad var izmantot gan certifikātu par otro poti, gan certifikātu par trešās potes saņemšanu. Gadās situācijas, kad pēc certifikāta saņemšanas cilvēkam var mainīties uzvārds, piemēram, aprecoties vai šķiroties. Divas nedēļas pēc uzvārda maiņas iedzīvotājiem ir jāatver tīmekļa vietne COVID-19 certifikāts LV un jādzēš tātad esošais certifikāts, pēc tam jāpieslēdzas tīmekļa vietnē no jauna. Tīmekļa vietne piedāvās izveidot jaunu certifikātu un tādā veidā tiks izveidots jauns certifikāts ar jauno uzvārdu. Līdz tam laikam, ja ir nepieciešamība izmantot certifikātu ar veco uzvārdu, tātad papildus ir jāuzrāda dokuments par uzvārda maiņu. Vēl der atcerēties, ka ja vakcinātai personai tiek laboratoriski apstiprināta COVID-19 infekcija, pat tad, ja nav nekādu slimības simptomu, uz laiku līdz 11. dienai tiek apturēta vakcinācijas certifikāta darbība. Pēc 11 dienām certifikāts atkal ir derīgs. Uldis Birziņš, Latvijas televīzija.